Re, viss ēters ir te! Grīziņkalns šodien dunēs un rīvēs. Tur šobrīd, manuprāt, vai nu ir ļoti bieza migla, vai arī dūma mašīna tiek izmēģināta. Par to, lai Ilze vairāk stāsta. Ilze, labrīt vēlreiz! Labrīt! Labrīt, jā, šorīt man šeit Grīziņkalnā pievienojas Antons un Raimonds, jo šodien šeit ir Eiropas, tā teikt, vairākas Eiropas futbola komandas satiksies un spēlēs futbolu, geto futbolu, pareizi, jā? Tā viņi darīs, tieši tā. Mums ir Eirolīgas fināls šovakar, kur no 10 valstīm būs spēcīgākās komandas, bet domāju par to futbola daļu laikam Antons vairāk, lai stāsti, jo viņš ir šī projekta galvenais vadītājs, es tomēr... Vairāk tā kā vēl kopā, lai nekur neviens pa ratu pakaļ neizkrīt ārā. Tā kā tā. Bet varbūt sākumā, pirms mēs runājam par futbolu, ir bijusi pandēmija un varbūt kādam ir aizmirsies, ko tad Geto Games vispār dara un kāda tad ir jūsu galvenā kustība, mērķi? Nu, Geto Games bija viena no tām organizācijām, kur centās cik vien var arī pandēmijas laikā darboties. Kaut kur legālāk, kaut kur nelegālāk, bet principā jaunieši tik un tā abas divas vasaras darbojās. Tie, kas varbūt mazāk baidījās un ievērojot kā kaut kādas tur noteikumus, cik viņus varēja ievērot, nu, es tur neslēpšu, ka tas bija tikpat kā neiespējami. Tomēr, nu, geto futbola spēlē, jo šeit nāk jaunieši, paši, viņus vecāki noturēt nevar, nu, tā kā, tas nav tā, ka tev vecāki ved uz treniņu un aiz auses ved iekšā treniņā. Šeit jābūt ir pašam tādai ļoti augstai motivācijai, lai nākam spēlēt. Un kādas ir sajūtas, kad beidzot atkal atsākas visi šie te liela mēroga pasākumi? Sajūtas ļoti smagas, tāpēc, ka komanda ir izledusies un lai šobrīd dabūtu visu atpakaļ tādā līmenī, kā tas bija nu, 2-3 gadus atpakaļ, nu, ir ļoti, ļoti jāpastrādā. Bet ņemot vairāk, kad ir neliela pieredze tanī, tad es domāju, ka tas prasīs apmēram vēl nedēļu un viss būs pareizā mūdā. Nu labi, un tad tagad gan ķersimies pie tās futbola tēmas. Kā radās vispār šī ideja rīkot futbola turnīrus Eiropā? Jau no pirmsākumiem Getiņa ambīcijas bija dalīties ar to, ko mēs darām šeit un parādīt citās Eiropas un pasaules valstīs. Un nonācām pie secinājuma, ka futbols būs pareizais veids, ar ko iepazīstināt geto kustību ar pārējo pasauli. Bet kā tas vispār ir? Jo noteikti jūs braucat uz Eiropas valstīm un tur taču nav priekšā šādi te laukumi. Tas nozīmē, ka jūs braucat ar laukumiem vai jūs tos pārvietojat un cik liela ir jūsu komanda? Jā, mēs Eiropā bijām 24 cilvēku komanda ar divām smagajām mašīnām, vienu smago mašīnu un vēl trīs citām mašīnām. Jā, pa lielam taisīt pasākumu Romā neatšķirās no taisīšanas pasākuma Daugavpilī īstenībā, jo pirms tam likās sarežģītāk, tagad liekas vienkāršāk, starpība tikai kilometros, itaļu valodu arī esam iemācījušies, piemēram, jā, un, protams, fantastiskas sajūtas, ka mēs varam braukt uz turieni un taisīt šādu pašu pasākumu, kā mēs taisam šeit, taisīt citās valstīs. Un cilvēki bija arī priecīgi par to, mūsu partneri bija priecīgi par to. Tagad visi sabrauc šeit, mūsu mājās, kāds ir pirmo reizi. Un tad mēs parādīsim labāko, ko mēs mākam. Un kāds ir tas plāns nākotnē? Vai jūs plānojat arī šādus te turnīrus rīkot katru gadu ārpus Latvijas? Jā, protams. Mēs gan ārpus Latvijas Eiropā, gan ārpus Latvijas citās pasaules valstīs tūras laikā ļoti daudz un ļoti liels pieprasījums bija ar jautājumiem, kā mēs varam dabūt geto futbolu Londonā, kā mēs varam dabūt pat no Japānas, no Brazīlijas, tāpēc mēs tagad sapratīsim, kā mēs to visu varam paveikt, kā atrast tam visam finansējumu, kā atrast iespējas, jo, protams, mēs gribam, bet jāmeklē arī iespējas un mēs noteikti tās atradīsim. Un kā ir ar mūsējiem? Vai mūsējie arī brauc un piedalījās šajos Eiropas turnīros? Un kā bija ar rezultātiem? Vai tie bija labi? Jā, geto futbola leģendārās komandas arī piedalījās. Rezultāti bija dažādi. Eiropas tūras laikā uzvarēja tikai viena komanda. Īstenībā tā bija mūsu komanda, kas ceļoja kopā ar mums, kas no sākuma salika laukumus pēc tam spēlē. Viss pārējais komandas dabūja otrās vai trešās vietas, bet pēc tam izspēlēja ceļa zīmes Latvijā un arī tika uz superfinālu kopā. Džeku konkurencē piedalīsies 7 latviešu komandas un meitņu konkurencē 3 latviešu komandas. Bet runājot par šodienu, cik dažādas valstis būs šeit šodien redzams uz futbola laukumu? 13 valstis, ieskaitot Latviju.
11 no tām valstīm, kas piedalījās projektā, plus Norvēģija un apvienotā karaliste. Un tāpēc milzīgs prieks būs redzēt šī tik daudz dažādas valstis un komandas. Man šķiet tikai vairāk mums bija Ghetto Games festivālā, kaut kādās sacensībās un Grīziņkalnā pirmo reizi šāds. Un jā, līmenis būs nenormāli augsts tie spēlētāji, jo Eiropā spēlē ielu futbolu nedaudz citādāk. Ir tīpaši Beļģijā, Nīderlandē, Dānijā un būs ļoti, ļoti interesanti paskatīties tos dažādus stilus un nevaru sagaidīt. Kas ir tās lielākās atšķirības? Viņi spēlē futbolu uz ielām patiešām, ja, ja Grīziņkalna spēlētāji vairāk tomēr piedalās Grīziņkalnā un pēc tam telpu futbolu spēlē ziemā, tad tur cilvēki spēlē uz ielām futbolu. Viņi savāc uz asfalta laukumiem, par ko Latvijas futbols ļoti, ļoti stipri baidās, ka nekādā gadījumā nevar spēlēt uz asfalta. Tur spēlē uz asfalta un paskaties, kāds līmenis ir Eiropā ar vispār futbolu un kāds futbols ir Latvijā. Paldies Dievam, mums ir divas uzvaras pret Andoru un Lichtensteinu, bet Latvijā var labāk, tāpēc nākat uz Grīziņkalnu. Jūs minējāt arī, ka būs gan vīrieši, gan sievietes, bet kā tad ir, cik liela ir dāmu konkurence? Vai arī dāmas piedalās diezgan tā aktīvi šādā pasākumā? Jā, piedalās aktīvi, ne tik aktīvi, cik puiši. Mēs sagaidām arī nākamajos gados daudz vairāk un lielāku sieviešu konkurence, bet kopā 8 sieviešu komandas, 5 no dažādām valstīm. Ļoti aktīvi bija Ungārija, jo viņiem ir izveidota līdzīga kustība ar domu, ka arī ir vieta, kur cilvēki spēlē ikdienā, katru dienu, katru nedēļu, un līdz ar to tas arī dod savu rezultātu. Tāpēc arī viena no domām, kad mēs braucam pa Eiropu un kad mēs stāstam cilvēkiem par Ghetto Games, viena no domām, ka jums jābūt savai pievilkšanās vietai, kur cilvēki var nākt ne tikai atpūsties, lai pavadītu laiku, bet arī nodarboties šādā brīvā dabā, brīvā stilā ar sportu. Nu, ko es teikšu jums paldies, man atliek novēlēt, vēl komentārs. Nu, tur ir daudz komentāru, bet es tiešām aicinu visus, kur vēl nav redzējuši, kas ir ielu futbols, lai ar viņu iepazītos noteikti ir jānāk šovakar, jo man pašam ir tāda iekšēja mandrāža par to, jo tās komandas tiešām ir ļoti, ļoti spēcīgas un viņi spēlē vairāk nekā skaistu futbolu. Un visiem tiem spēlētājiem ir tur tūkstošiem sekotāji Instagramos, ir daudz freestyleri un tiešām tur būs ko